pirms es gribētu teikt, ka tie svētki gan motosportistiem, gan autosportistiem, šosejas disciplīnu mīlētājiem. Trase ir unikāla. It sevišķi šajā te 50 gadu jubilejas pirmā gada svinībās gribētu uzsvērt un uzteikt to darbu, ko ir veikuši jaunie trases saimnieki. No sirds, un, ja tā var teikt, Latvijas Automobiļu federācijas vārdā, sveic 50 gadu jubilejā. Šajā 50 gadu jubilejā pirmkārt es gribētu teikt paldies visiem tiem, kas šo trasi izlovoja un uzbūvēja paši savām rokām, paši savām idejām, domām un brauc šajā trasē, pateicoties viņiem, šī trasa pastāv. Un otrs, manuprāt, ir ļoti liels prieks par to, ka trasa savu jubileju sagaida, sakopta, attīstīta ar skatu nākotnē, ar daudziem pabeigtiem rekonstrukcijas darbiem, ar pasaules līmeņa trasēm, gan speedway trasi, gan autošosejas trasi, gan arī pabeigtu rallycross trasi. Un tas viss dod tādu svētku noskaņu, patiesu svētku noskaņu. Šodien noslēdzas arī sezona Dzintara apļbraucieniem. Tai pašā laikā tie ir ne tikai svētki, bet arī spraigas sacensības. Gribu novēlēt visiem braucējiem veiksmi un teikt, ka tieši pateicoties sportistiem, viss tas, kas šeit notiek Biķernieku kompleksā sporta bāzē, tiek darīts. Un tas patiešām sagādā mums patiesu prieku strādāt. Emocijas, kā jau vienmēr biķerniekos mums sanāk ļoti pozitīvas un novēlējums biķerniekiem turpināt attīstīties un dot iespēju auto un motosporta entuziastiem nodarboties ar viņu sirdslietu. Pirmkārt, milzīgs prieks, ka beidzot ir sasniegts tas pats augstākais, ko varēja sasniegt. Es ir Latvijas čempionu tituls. Un biķerniekiem noteikti dzīvot, ja ne divreiz, tad trīsreiz. Nu, varbūt pat 10 reizes ilgāk, ja? Nu, jo šī ir visiem mums mīļa vieta. Šeit mēs visi kopā satiekamies. Un lai dzīvo biķernieki! Bet šī tā brauciena emocijas grandiozas. Tādas nav bijušas. Sarežģītākā gonka droši, šosejas gonka sarežģītākā manā mūžā. Vēlējums biķerniekiem turpināt labo darbu un uzturēt to trasi kvalitatīvu tādu, lai viņa augu, jo mums Latvijai tā ir fantastiska vērtība.